Potenciāls ir, bet tā plašākajai attīstīšanai līdz šim pietrūcis naudas. Tā par zinātnes un augsto kvantu tehnoloģiju jomu saka iesaistītās puses. Labā ziņa – Eiropas komisija piešķīrusi 17 miljonus eiro zinātnei turpmākajiem 3 gadiem tieši augsta līmeņa pētniecībai. Vairāk ziņas stāstīt Vitāns Strate. Latvijas vadošie zinātnieki un mācību spēki no Latvijas universitātes, Rīgas tehniskās universitātes un zinātniskajiem institūtiem liek spēkus kopā, lai Latvijā attīstītu studijas un pētniecību kvantu tehnoloģiju jomā. Runa ir par augsta līmeņa speciālistu sagatavošanu augsto tehnoloģiju jomā, pēc kā pieprasījums pašreiz esot liels. To realizēt palīdzēs kopīgs projekts, kam seko Eiropas komisijas finansējums 17 miljonu eiro apmērā. Kas ļaus tiem pētniekiem, zinātniskajām institūcijām un uzņēmējiem, kas jau darbojas un ir izcili kvantu tehnoloģiju jomā, strādāt labāk kopā un palīdzēt mūsu stiprās puses saslēgt tepat Latvijā. Tas ir lielais mērķis Latvijas kvantu iniciatīvai. Praksē tas nozīmēs, ka tuvāko 3 gadu laikā taps dažādi specializēti kvantu tehnoloģiju mācību moduļi studiju programmās gan Latvijas universitātē, gan Rīgas tehniskajā universitātē. Augstskolu studentiem un nozares profesionāļiem būs iespēja apgūt 4 studiju moduļus kvantu skaitļošanas teorijā, kvantu programmēšanā, kvantu tehnoloģiju fizikā un kvantu komunikācijas tehnoloģijās. Šīs zināšanas ļaus nākotnē veidot sadarbību ar nozares uzņēmumiem, sola arī inovācijas. Un, protams, tas lielais izaicinājums ir turpināt augsta līmeņa pētniecību un virzīt to tuvāk pielietojumiem, ņemot vērā arī uzņēmēju darbību kvantu tehnoloģijās, viņu vajadzības un intereses. Tās pēc zinātnieku domām nesīs pienesumu gan vietējā līmenī, gan starptautiski. Viennozīmīgi ir svarīgi tas, ka Latvija ir daļa no šī Eiropas kopējā tīkla, ka Latvija sadarbojas ar citām valstīm, jo tādējādi, protams, Latvija stiprina savu konkurētspēju tieši arī kvantu tehnoloģiju jomā. Un, protams, šie cilvēku resursi un kapacitātes attīstīšana ir viens no šiem ļoti būtiskiem jautājumiem. Protams, šie ieguldījumi ir lieli, kas ir nepieciešami, lai šīs tehnoloģijas attīstītu tālāk. Iecerēts, ka projekta laikā pieaugs speciālistu skaits ar augsta līmeņa digitālajām prasmēm. Vitāns Strate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.